Ir tikai viens drošs veids, kā zināt, ka autovadītājs tevi ir pamanījis un ielu var izšķērsot droši. Tā ir saskatīšanās ar vadītāju un pat pamāšana viņam. Lai gājējs it īpaši, ja tas ir skolēns, ielu pāriet bez bažām un droši, viņam jāiemāc nodibināt acu kontaktu ar to, kurš stūrē un spiež bremzi. Taču pie bīstamajām četru joslu gājēju pārējām uzmanīgam jābūt visu laiku, jo tur sadursmes notiek visbiežāk un turpināja Kinca. Drošas braukšanas skolas direktors izbrauc ar mums Rīgas ielās, lai parādītu bīstamākās gājēju pārejas un to, kā 10 km lielāks ātrums ietekmē bremzēšanas ceļu. Viņš skaidro, ka visbīstamākās ir neregulējamas gājēju pārejas, kur jāšķērso četras braukšanas joslas. Uz šādām zebrām gājējus notriec visbiežāk. Ja mums tagad taksometrs pa labo pusi apdzen, ja no kreisās puses reku gājējs tagad nāk, ja, ja viņi būtu aizgājis jau šeit, un mēs būtu nobremzējuši pie gājēju pārejas, tas taksometrs neredzētu. Šis cilvēks ieraudzīja, ka tur ir kaut kas, jā, piebremzēja un palaida. Šī ir ļoti bīstama lieta, ja es otrajā joslā apstājos, un kāds mēģinās pa labo pusi man braukt garām, neieraudzīs, ka tā ir gāja pārē. Tas var ļoti beigties ļoti slikti. Tad mēs redzam dzīvi pa bērniem, 30 km/h, tad šajā ielā drīkstam braukt tikai 30 km/h. Redz, mums jau tāpat apdzen. Es jau to, ka mēs jau braucam uz 30. Un, ir arī guļošais policists. Pa ceļam, tie skola, jā. Nu, un tā bērni. Tramvajs, uz kuru jāpaspēj vai bulciņi, kas jānopērk skrienot pāri ielai tieši šajā vietā. Bērna rīcība nekad nav paredzama. Tagad iet pāri kaut kur, jā, respektīvi. Vienkārši kaut kur, kur pagadās. Un tā tas notiek, tas ir normāli. Nu, autovadītājam ir jābūt gatavam. Bērni ies pāri tur, kur viņi izdomājuši, ka jāiet pāri. Šeit ir zīme 30, ir guļošais policists, viss ir tās ātrums ir jāievēro, jo tas ātrums ar kādu, nu, faktiski var diezgan droši pamanīt visus gājējus priekšā un izvairīties, ja no kaut kādas nelēmas, ja tāda ir, ja. Pats svarīgākais ir acu kontakts. Ja es redzu, ka, nu, ja es saskatos, ja es samainos ar šo te acu kontaktu ar to gājēju, tas nozīmē, ka gan gājējs ieraudzīja mani, gan es saprotu, ka es esmu viņu ieraudzījis, un tādā veidā mēs samainamies, ja? Ja tur ir gājēji pārē, nu tad viņš iebremzē vai arī izvairās kaut kā, bet nu vismaz tas ir kaut kāds risinājums tam visam, ja? Tā kā acu kontakts ir ļoti svarīga lieta, jo tas ir tā kā vienīgais signāls, ko tu vari redzēt un saprast, ka jā, ka tas auto vadītājs tevi ieraudzīs. Liela daļa šoferīšu nemaz nemāk kārtīgi bremzēt, respektīvi baidās nospiest kārtīgi bremžu pedāli. Es nezinu pat, ar ko tas ir saistīts, bet nu, tā tas, diemžēl, ir, un tad ar to mēs diezgan daudz strādājam. Mēs mācām cilvēkus vienkārši ekstremāli bremzēt ļoti spēcīgi, tā, ar spēcīgu cirtienu pa bremžu pedālu, gandrīz no visa spēka, ja, lai tā automašīna apstājas. Ļoti maz ir tā robeža starp to, ka nu, varbūt pavisam liela nelēma un varbūt netika liela nelēma. Līdz ar to tā bremzēšana ir ļoti svarīga lieta. Un te redzams, kā atšķiras bremzēšanas ceļš, braucot ar atļautajiem 50 un 60 km stundā. Braucot uz 50, tīrais bremzēšanas ceļš ir 10 metri. Bet braucot par 10 km ātrāk, bremzēšanas ceļš ir par autokorpusu garāks. Un šeit ļoti labi redzams, ka dažkārt tas ir dzīvības cenā. Aiķīns, Ziguru Ceicēns, Latvijas televīzija.